Šī ir grāmatu apgāde Jumava grāmatnīca, Dzirna vielā 73. Grāmatu klāsts, ko izdod apgādes Jumava, ir ļoti daudzveidīgs. Un viena grāmata, kas teju sasniedz savus lasītājus, ir modes guru Aleksandra Vasiļeva grāmata Eiropas modes vēsture 3 gadsimti, no 18. līdz 20. gadsimtam. Un 7. decembrī galerijā Rīga mēs rīkosim arī šīs te grāmatas atvēršanu, uz kuru gaidam arī pašu autoru. Savukārt tiem, kas interesi ir veltījuši biogrāfijām un mākslai, noteikti ir vērts iegādāties un izlasīt Marka Rotko biogrāfiju. Mākslas akadēmijas rektora Alekseja Naumova darbu apkopojums iespaidu kolekcija, ko ir veidojusi sastādītāja Ilze Avotiņa. Šeit ir gan pašas gleznas, gan arī intervijas ar māksliniekam, tuviem un mīļiem cilvēkiem. Gada nogalē tradicionāli iznāk arī vairāki dāmu romāni. Viens no tiem ir Andreja Makina romāns Sieviete, kura gaidīja. Grāmata ir patiesas smeldzes un dziļa emocija pilna. Klajā nāk kārtējā Ingas Lindstrēmas grāmata, jau trešā grāmata latviešu valodā, Kāzas Hardingshomā. Vēl viena kategorija, kas ir svarīga ļoti, ļoti daudziem lasītājiem, tās ir praktiskās literatūras grāmatas. Pirmsvētku noskaņojumā mēs ceram sagaidīt visus jūs Jumavas grāmatnīcās, kas ir gan šeit galvaspilsētā Rīgā, gan Latvijas novados. Nāciet un izvēlieties savu grāmatu šiem Ziemassvētkiem!